Jau 2012. gada nogalē Jēkabpilī tika pabeigta vēsturiskā tirgus laukuma rekonstrukcija, iedzīvinot skvēru ar trim galvenajiem vides objektiem – āku, skulptūru zirgs ar ratiem, kā arī karuseli. No visiem trim objektiem tieši Telnieka gaita burja skulptūra zirgs ar ratiem iemantojusi gan pilsētnieku, gan iebraucēju vislielāko interesi. Lai vēl vairāk popularizētu Jēkabpils vēsturisko tirgus laukumu un tajā esošo zirga skulptūru, kā arī par godu zirga gadam, Jēkabpils turisma informācijas centrs šogad piedāvā suvenīru monētu, uz kuras attēlots skverā esošais zirgs. Monētas vienu pusi rotā zirga attēls, bet otru pusi Latvijas kartes attēls. Jauno monētu ik viens interesants var iegādāties Jēkabpils turisma informācijas centrā. Tā maksā 4,54 €. Par monētām ir ļoti liela interese. Par tām sāk interesēties jau pagājušajā gadā, taču no pārdošanā viņas ir no 2. janvāra. Un katru dienu nopērk no 10 līdz 20 monētām. Kas vairāk pērk, vietējie vai iebraucēji? Vietējie noteikti, pārsvarā vietējie. Kopumā izdotas 1000 monētas, bet ņemot vērā iedzīvotāju interesi, nepieciešamības gadījumā Jēkabpils pilsētas pašvaldība nenoraida domu izdot vēl šādas monētas. Jaunās suvenīru monētas ražojusi SIA publisko un privāto partneru attiecību pārvalde, kas izdevusi suvenīru monētas arī citām Latvijas pašvaldībām. Gatavojoties jaunajai turisma sezonai, Jēkabpils turisma informācijas centrs plāno veikt vēl dažādas aktivitātes. Jau vairākus gadus pilsēta tiek prezentēta starptautiskajā turisma izstādē Baltur, kas ik gadu norisinās Rīgā izstāžu centrā Ķīpselā. Šogad noteikti piedalīsimies Baltur izstādē, taču šogad Jēkabpili pārstāvēsim kopējā Zemgales stendā. Divus iepriekšējos gadus Jēkabpils varēja lepoties ar atsevišķu stendu, bet šogad visas Zemgales pašvaldības kopīgi pieņēmušas lēmumu pārstāvēt Zemgali vienā stendā. Starptautiskā turisma izstāde Baltur 2014 norisināsies no 7. līdz 9. februārim. Sandra Paigļkāne, Vladimirs Boltans, Vidzdaugavas televīzija.